Labdien, dārgie futbola klubi! Labdien, dārgie futbola līdzjutēji! Mēs atrodamies Latvijas futbola virslīgas birojā Lāčplēša ielā, lai veiktu Ziemas kausa, virslīgas Ziemas kausa 2016 grupu izlozi. Bet pirms ķerties pie paša galvenā, vēlos izstāstīt, atgādināt dažas lietas kopumā par virslīgas Ziemas kausu 2016. Turnīra mērķis, tāpat kā iepriekšējos gados, saglabājas nemainīgs. Tas ir dot iespēju labākajām Latvijas futbola komandām pēc iespējas veiksmīgāk sagatavoties sezonai, nodrošinot janvāra un februāra mēnesī tām regulāras spēles labākajos Latvijas apstākļos ar labākajiem Latvijas tiesnešiem tajā brīdī iespējamajiem un tai pašā laikā tas ir arī treniņu laukums mums līgai, mums spēļu translāciju nodrošinātājiem, sportcentrs.com. Un tāpat tas ir arī interesants process, iespēja futbola līdzjutējiem tuvāk sekot līdzi sastāva attīstībai, komandu spēles attīstībai pirmssezonas posmā. Šogad virslīgas Ziemas kausā piedalīsies 8 komandas, tikai tās 8 komandas, kuras ir izcīnījušas vietu, tiesības piedalīties 2016. gada virslīgas čempionātā. Jā, mēs esam pirms tam runājuši, esam domājuši, esam arī redzējuši pirmās līgas komandas un arī ārzemju komandas Ziemas kausā. Taču šogad, izvērtējot visus plusus un mīnusus, ir pieņemts lēmums, ka turnīrā tomēr startēs tikai šīs 8 virslīgas 2016. gada komandas, jo katra spēle tomēr mums iznāk nedaudz ieņēmumi ir mazāki par izdevumiem katras spēles organizēšanas, un mums no virslīgas puses iznāk katru spēli nedaudz subsidēt. Un attiecīgi vairāk komandas nozīmē arī vairāk spēles, arī garāku turnīru, un tāpat arī turnīra ritmiskuma ziņā 5 komandas katrā grupā mēs redzējām pagājušā gadā lika izlaist kādai komandai katrā kārtā. Tā vajadzētu šogad iet varbūt 6, bet tas atkal palielina turnīra ilgumu, garumu un stipri palielina izmaksas. Tā pašā laikā skaidrs, ka, ja runājam par Lietuvas vai Igaunijas klubiem, tad mēs esam viennozīmīgi ieinteresēti tikai top komandās. Mēs esam ieinteresēti šeit redzēt tikai spēcīgākās komandas, un kurš šeit atbrauc ar tīru mērķi spēlēt futbolu. Kaut kādu Lietuvas ceļojošo cirku mēs šeit nevēlamies redzēt. Un tomēr no otras puses jāņem vērā, ka šīs top komandas atkal nav varbūt gatavas veltīt visu savu pirmssezonas sagatavošanās posmu, lai brauktu katru nedēļu uz Rīgu un sacenstos ar Latvijas komandām. Kā jau iepriekš ir izziņots, tad turnīra atklāšanas spēle būs 18. janvārī, bet turnīrs pats noslēgsies pēc 5 nedēļām ar finālu 20. februārī. Spēles, tāpat kā pagājušā gadā, tiks aizvadītas darba dienās, no pirmdienas līdz ceturtdienai, katru dienu pa vienai spēlei, no 1:00 līdz nepilniem 3:00. Jā, noteikti, ka ir jau cilvēki, kas kritizē, ka netiek domāts par līdzjutējiem un ka šīs spēles ir grūti apmeklēt līdzjutējiem. Taču šāda kritika arī pagājušā gadā un šogad noteikti var saprast. Taču, ja zina apstākļus aizmugurē, ka mums šobrīd
kaut kādiem standartiem atbilstoša ir tikai viena futbola arēna, tā ir Skonto hale. Par Olimpisko sporta centru mēs nevaram runāt kā par atbilstošu segumu, lai tur varētu sagatavoties virslīgas komandas, neriskējot nopietni ar spēlētāju veselību. Un, ja mums ir šī viena hala tikai, un tā ir uz visu Latviju, uz visām pirmās līgas komandām, uz virslīgas komandām, uz visiem amatieru kolektīviem, uz Skonto akadēmiju, uz Skonto komandu, tad vienkārši ir tā, ka laiki ir ierobežoti, un šis laiks, darba dienas arī ir vienīgais laiks, kur mēs varam ritmiski sataisīt kalendāru un aizvadīt turnīru. Līdzjutējiem par prieku gan jāsaka, ka visas spēles tāpat būs redzamas sportcentrs.com pārraidēs un varēs tam sekot līdzi arī neizejot no savas darba vietas. Pirms ķerties pie izlozes, gribu teikt, ka esam šogad sadalījuši 8 komandas divās grupās pa 4 komandām. Vispirms tiks aizvadītas pirmās 3 nedēļas spēles savā apakšgrupā, pēc tam 1., 2. vieta katrā grupā dosies tālāk uz play-off spēlēm par 1. līdz 4. vietu, bet 3. un 4. komanda katrā grupā dosies tālāk uz play-off par 5. līdz 8. vietu. Lai izvairītos no situācijas, ka visas iepriekšējā gada spēcīgākās SMS Kredit LV virslīgas komandas nonāk vienā apakšgrupā, esam sadalījuši 2 grozos, 2 baseinos komandas. Un tātad 1. līdz 4. vieta SMS Kredit LV 2015. gada sezonā būs sadalīta starp abām grupām pa 2 komandām, un 5. līdz 7. plus pirmās līgas uzvarētāji Karamba Dinamo būs sadalīti arī 2 grupās pa 2 komandām. Izlozi sāksim ar virslīgas 2015. gada 5. līdz 7. vietu un Karamba Dinamo, sadalot šīs te komandas pa 2 grupām. Tā, pirmo es vilkšu ārā A grupas 4. komandu, tad A4 virslīgas ziemas kausā būs Spartaks Jūrmala. Tā, un B grupas 4. komanda B4 mums ir Karamba Dinamo. A grupas 3. komanda A3 mums ir FS Meta Latvijas Universitāte. Un B grupas 3. komanda, jūs jau saprotat, bet lai parādītu, ka viss ir godīgi bijis, tā ir BFC Daugavpils. Tā. Mēs turpinām ar A grupas 2. komandu, ar A2, kas ir futbola klubs Jelgava. B grupas 2. komanda B2 ir futbola klubs Ventspils. A grupas 1. komanda A1 ir futbola centrs Skonto. Un kā pēdējie, tāda attiecīgi mums ir FK Liepāja, kas ir B grupas 1. komanda. Jūs savā priekšā tagad redzat grupu sadalījumu un spēļu kalendāru. Paldies, kas skatījāties, un tiekamies ar jums 18. janvārī uz virslīgas ziemas kausa 2016 atklāšanas spēli.